Pēdējo nedēļu tāds satraucošākais notikums tādā oficiālajā mednieku dzīvē ir jaunais noteikuma projekts par mednieku un medību vadītāju apmācību un eksamināciju un par apliecību izsniegšanu un anulēšanu. Tad bija viena no tēzēm šajos noteikumos paredzēta medību vadītājiem ik pa 3 gadiem regulāri apmācīties 8 stundu apmērā. Ministrija šo beigās izņēma ārā. Tad iesim raudzīt uz Zemkopības ministrija arguments, kādēļ tā. Vienlaicīgi vēlamies norādīt, ka šajā daļā mēs pilnīgi pievienojamies arī pārējo medību klubu pārstāvošo organizāciju viedoklim par to, ka šāda apmācība būtu bijusi noderīga, bet mēs nepievienojamies viedoklim par cenzu, ka apmācīt varētu tikai organizācijas, kurās ir vismaz 500 biedru, jo galu galā arī politiskās partijas Latvijā, kas ietekmēt visas valsts liktenī, ir spējīgs pastāvēt pēc likuma sākot no 200 biedriem. No tad lieta, manuprāt, ir runa par kvalitāti. Tātad, jo būs vairāk subjekti, kas ir tiesīgi apmācīt, jo labāk, jo būs lielāka kvalitāte, jo būs augstākas zināšanas medību vadītājiem, un galu galā pašam medību vadītājiem tad būtu iespēja izvēlēties, uz kurien viņš iet, kur viņš apmācās. Tātad, ejam uz Zemkopības ministriju pēc atbildēm. Tātad, jauns noteikuma projekts, noteikumi par mednieku un medību vadītāju apmācību un eksamināciju, kā arī medību dokumentu izsniegšanu un anulēšanu. Noteikuma projekts jauns ir tādēļ, ka šie konkrētie noteikumi ir jauni. Īstenībā tādi noteikumi jau no 2004. Gada ir, vien no liedzami 10 gadi ir pagājuši. Noteikumiem, protams, ir jāatjauninās, ņemot vēl vērā arī, ka likums ir atjauninājis. Un tad varbūt kāda ir komentāra, kas mednieks sagaida līdz ar jaunajiem noteikumiem par apmācību un medību vadītāju un mednieku apliecību izsniegšanu. Nu jā, kā jau pats teica, kad īstenībā noteikumi zinām laiku pastrādājuši, ir uzkrāta zinām pieredze arī, ja? Tā skaitā gan apmācības procesā, gan eksaminācijas procesā ir vienestam ir statistika, uz ko vairāk krīt, uz ko nekrīt, tāpat arī medniekiem pašiem, mednieku organizācijām ir uzkrāta pieredze attiecībā par šo eksaminācijas sistēmu. Un, ja divos vārdos pateikt, tad īstenībā jaunie noteikumi neparedz nekādas revolucionāras pavērsienas medniekiem. Tas, kas ir precīzāk atrunāts noteikumus uzreiz, gribētu teikt, ka acīm redzot šeit labāk juridiska tehnika, ja, bet tas atkal varbūt mazāk ietekmē medniekus, bet ir precīzāk atrunātas procedūras par to, ko veic dienas, par to, kas ir jādara medniekiem, kāda ir dokumenta vajadzīga, kāda ir iesniegšanas kārtība, kādos termiņos dienas tam ir jāpieņem lēmumu un virkni būtiskas lietas, ja, lai būtu skaidrs spēles noteikumi. Otrs, attiecībā pārbaudas programmām. Arī pārbaudas programmas nepārdzīvo nekādas būtiski radikālās izmaiņas, taču jau, kā mēs runājam, ir virkni lietas, uz kurām ir vērsts varbūt arī pastiprināt uzmanību. Tas ir tieši medību drošības jautājumi, jo jebkurā gadījumā medībās izmanto medību ieročus. Arī tā skaitā par rīkiem es vēl drusku pakomentēšu. Izmanto medību ieročus, kas jebkurā gadījumā nepareiz pielietojot var novest pie letālām sekām arī pašu mednieku vai arī citu iesaistītu personu vidu. Un līdz ar to ieroču pārzināšana, ne tikai praktiskā pielietošana, kas ir detalizēt paredzēt šaušanas eksāmenu, bet tas arī nav nekas principā jauns. Bet arī jau kā mēs iepriekšējā sarunā runājam pār ieroču balstiskajām īpašībām un tādām lietām, atkal pamatā koncentrējoties uz drošību. Ministra kabineta noteikumos ir uzskaitītas jomas, kas ir jāiekļauj pārbaudas programmu gan mednieku kandidātiem, gan arī medību vadītāju kandidātiem. Viņas ir diezgan detāli uzskaitītas, protams, ministra kabineta noteikumi nesatur pilni jautājumu sarakstu. Jautājumu sarakstu izstrāde apstiprināšanu un publicēšanu ir valsts mēs dienestu pienākums. Ko viņi arī ir darījuši un darīs turpmāk balstoties uz atjaunātajiem noteikumiem. Un atkal es gribētu teikt, ka kad noteikumi satura visi varēs iepasīties un noteikumi izstrādēja mednieku organizācijas, es gribētu teikt pietiekoši pilnīgi pārstāvētas, tā skaitā arī uzraugošā organizācija Valsts mirs dienests, kurš arī devis savu pienesumu tīri no administrēšanas un pārbaudas procesa organizācijas viedokļa. Tā kā es domāju, vienkārši viņi būs precīzāki un valsts mērķi dienas atjaunos
pārbaudas jautājumu sarakstu pēc noteikumu pieņemšanas, kā arī noteikumus paredzēts, ka viņi tiek publicēti, tā skaitā meža dienas mājaslapā un jebkurš pretendents arī pirms ejot uz mācībām un tie, kas kārto mācību programmas, varēs viņiem iepazīties, lai pilnībā varētu šo lietu nodrošināt. Ir noteikts, kas var šīs mācības organizēt. Un tur ir vairākas iespējas, tas ir jau akreditētās mācību iestādes, kurām programmā ir medības, tā skaitā arī mednieku organizācijas, tie gan šeit ir pateikts, ka tās varbūt organizācijas, kurām ir mazākā 20 biedru, un īstenībā tās ir visas pamata. Mums pašlaik mednieku pārstāvušās organizācijas. Kā arī mednieku apmācības var organizēt komersants, attiecīgi, protams, pēc šīm programmām. Programmas ir definēts no valsts puses, ir, teiksim, ir no valsts puses ir definēts pārbaudas programmā, programmas saturs pamatā. Tātad vai, teiksim, par ieročiem mācīt tā vai citādi, to izvēlas konkrētais apmācības operators? To izvēlas apmācības operators, ties viņam arī jau iepriekš būs zinām, kāda būs pārbaudas jautājuma. Nu, tas ir, godīgi sakot, drusk, šis eksāmens pēc analoģijas ir principā līdzīgs šofertiesību iegūšanas procesam. Jo ir zinām noteikumi, konkrēti tas ir medību likums, medību noteikumi vispār, ja tas pēc tā dabas aizsardzība regulējuši normatīvi akti. Ir, zinām, pārbaudas programma, ir, zinām, pārbaudas jautājumu, jo šeit es gribētu teikt, nu, tā analoģija ar šofertiesību iegūšanu. Tāds jautājums īstenībā par praktisko pašāšanas eksāmenu. Viens no variantiem, kā kārtot medniekam, sākotnējiem medniekam, kas vēl no mednieks, kur aspatāt kļūt, eksāmenu ir šaut pa lidojošiem šķīvīšiem, teiksim tā. Bet, nu, no praktiskā viedokļa, cik Latvijā daudz mednieki patiesībā putnu medībām nodarbojas? Vai nebūtu tomēr pareizi iekļaut arī vītņu stobra medību šaušanas eksāmenu, vai vismaz ložu šaušanu kā obligātu, un šķīvīšu drīzāk kā izvēles papildus, jo šaujot pa lielajiem dzīvniekiem, tomēr mednieki mēdz kļūdīties, mēdz izdarīt nekorekti šāviens un drusku arī eksperimentē rezervu dzīvniekiem. Jā, bet te man ir jāvērš uzmanību uz to, ka par vītņu stobriem ir atsevišķi, vismaz pašlaik projekta atsevišķi 11. punkts, kas noregulē tos, kas vēlās iegodoties vītņu stobru šaujamieroči. Un tur ir paredzēta atsevišķa pārbaudas kārtība. Jo, jebkurā gadījumā, protams, nu, ar putnu medībām, nu, būsim godīgi, nu, pīļa atklāšana tomēr ir diezgan populārs pasākums. Nu, tie svētki. Nu, tie svētki, jā. Nu. Un, cik tur daudz izšķēja pa putniem, cik daudz vienkārši tas vēl ir? Nu, redziet, ir jau tas jautājums tāds, nu, ja jau mēs ejam uz medībām, tad tas mērķis ir pirmkārt labi pavadīt laiku veselīgā vidē un draugu sabiedrībā, otrkārt medību mērķis ir iegūt medījumus dzīvniekus un putnus, un tas, ko, nu, tomēr mēs vēlētos veicināt, ir, ka ja jau tas šāviens tiek izdarīts, tad viņš ir rezultatīvs, un rezultatīvs tādā veidā, ka šis dzīvnieks arī tiek iegūts, nevis viņš tiek sašauts un pēc tam neatrodams. Un uz putniem ir tieši tas pats. Nē, nu, īzāk, bet tas jautājums būtu tāds, vai nebūtu pareizi iekļaut abas šīs disciplīnas, jo... Nē, nu, jebkurā gadījumā, nu, no sākuma jūs ejat gludstobru. Nu, jā. Lai tas būtu gulstobrs, bet, teiksim, un... lai tomēr šāviens tiek veikts gan ar lodi, gan nu, redziet, cilvēks, kurš vēlās iegūt mednieku apliecību, viņš sāka gulstobru. Un, jebkurā gadījumā šeit ir savu pārbaudas kārtību. Un, tad, kad viņš vēlās iegūt vītņu stobru, tāpēc, es teicu, ir speciāls punkts pašlaik, ja noteikuma projektā iekšā 11. punkts, kurš paredz pārbaudas kārtību vītņstobu, kas ir kurā gadījumā jādara papajūtas. Nu, jo iepriekšējais glūtstobus netiek ieskaitīts vītņstobu eksāmenā. Jautājums vairāk gan bija par glūtstobu loži, tad šauj gan pa šķīvīšiem, gan arī ar lodi pa mērķi no glūtstobu. Lai tomēr tas priekšstats ir, kā arī, kā teiksim, no glūtstobu, kā viņš uzvedās arī šaujot ar lodēm. Jo pēc tam noteikti piedalīsies cilvēks dzinē medībās, viņš visu laiku būs šāvs ar šķīvišu, un tomēr tā loda uzvedās drusku savādāk. Nē, nu es piekrītu, bet tas nē, es piekrītu, ka loda uzvedās savādāk, bet principā jau jautājums ir pa ko. Jautājums ir, un man ir grūti iedomāties, ka cilvēks, kas šāvs pa šķīvišiem, nu šāvs pa lodi, arī tā skaitā tajā pašā šautuvē. Un, protams, es piekrītu, ka viņi uzvedās savādāk un tam, ko es minēju arī iepriekš par drošu medību rezultātu, jā, ir būtiski nozīme kontrolēt gan vienu, gan otru šaušanu.
Taču tas, principā, jau primārais šī praktiskā eksāmena uzdevums ir pārliecināties, vai cilvēks spēj droši un pārliecinoši kontrolēt ierīces rīcībā. Un, nu, es pats savā laikā, bet tas bija ļoti sen, kad es to šos eksāmenus kārtoju, vēl strādājot mežzinātnes institūtā, un tur mums bija tāda interesanta grupa, un mēs toreiz vēl braucām uz zirgnieku šautu, un, tīkst sakot, mēs šāvām gan vienu, gan otru. Tāpat šaus pa cūku, un tāpat arī šaus apaļās tēmē. Nu, tas gan ne, bez izcilības sportiskiem rezultātiem, bet ar rezultātiem, kas krieti pārsteidz šiem teksiem un kriterijos noteiktos. Jautājums ir tāds, ja cilvēks iemācās normāli kontrolēt ierodas, ja, arī tie skaitā uz šķīvīšiem, viņam ir nepieciešama ļoti neliela papildus praksa, lai viņš varētu apgūt arī lodu. Ja. Otrādi gan drīz vai grūtāk? Nu, ir grūtāk. To es sāku no praktiskās pieredzes, vai es sāku ar lodēm, vēl ar gaisaniem, ļoti sen, un jā, skrotiem ir drusku savādāk tā šaušana. Labi, pa šo būtu tā kā skaidrs. Tagad tas strīdīgais jautājums, kas publiski ir izskanējis, respektīvi, sākotnējos noteikumu projektos bija paredzēts, ka medību vadītājiem reizes trijos gados ir jāaiziet apmācība 8 stundu apmērā. Tas bija obligāts pienākums, un tas bija noteikumu projektā. Vienā brīdī šī tēze no noteikumu projekta pazuda. Mednieks pārstāvšās organizācijas, tajā skaitā arī medniekiem no UV, faktiski šo normu ļoti atbalstīja. Viena no mednieks pārstāvšajām organizācijām ir uzrakstījusi oficiālu vēstuli par šo jautājumu. Nu, komentārs, kādēļ tā, kādēļ tomēr attiecās no šīs prasības kvalifikāciju obligātā kārtā medību vadītājiem reiz trijos gados paaugstināt? Jā, ja šāda diskusija bija, un te būtu jāsaprot divas lietas. Pirmkārt, Zemkovīs ministri ar visām iespējamiem līdzekļiem iestājās par to, lai mednieku apmācības tiktu atbalstītas, stimulētas un mednieku tiktu stimulēt mācīties. Jo, jebkurā gadījumā mednieku kvalifikācija un, nu, teiksim tā, ne tikai viņa tehniskais zināšana kopums, bet arī medību ētikas un citi jautājumi, manuprāt, ir būtiski svarīgi pašiem medniekiem, ņemot vairāk tā skaitā kopējo, teiksim, viedokļu sabiedrībā par šo procesu. Un tādēļ šīs apmācības ir iekļautas arī kā obligāta prasība, lai vispār kvalificētos kļūt par mednieku vai mediju vadītāju. Taču mums jāsaprot to vienu lietu, ka jebkurā gadījumā mednieku vai mednieku apliecības izsniegšana un šis eksāmens, kas ir pirms šīs apliecības izsniegšanas, un viņš ir sekmīgi nokārtots, principā kalpo pa pamatu administratīvu lēmumu pieņemšanu. Jo mednieku apliecības izsniegšana ir administratīvs lēmums. Un, bet šis administratīvais lēmums tiek pieņemts uz standardizētas pārbaudes bāzes. Tas ir eksāmens, kas ir standardizēts, visiem vienāds. Viņš tiek kārtots un atkarībā no rezultātiem tiek pieņemts administratīvs lēmums. Vēlreiz atkārtojot, lai arī apmācības tiek visnotaļ atbalstīts un arī medību saimniecības attīstības fonda programmā. Ir tā skaitā tieši medību vadītāja apmācība, kas tiek finansiāli atbalstīta no fonda puses. Pašas apmācības fakts par sevi nevar kalpot kā pierādījums kvalifikācijas iegūšanai. Un te mums īstenībā ir viena dilema, un es nedomāju, ka mēs šo jautājumu izslēdzam vispār ar šo noteikumu projektu, bet es piedāvātu padomāt drusku citā virzienā. Jebkurā gadījumā tas process, kas ir apmācība un pēc tam esošā eksaminācija, principā ir atbilstības novērtēšanas process. Vai tu atbilst noteiktam standartam vai neatbilst? Dotie gadījumā zināšanu un praktisku iemaņojumu. Latvijā pastāv arī cita veida procesa, kādā veidā tiek atzīta kvalifikācija. Un konkrēti, vai vispār lietas vai personas iemaņu atbilstību kaut kādiem noteiktiem standartiem. Un to nosaka atbilstības novērtēšanas likums. Kurš ietver sevī tādas lietas, kā attiecīgās organizācijas akreditācija, kādā noteiktā zināšana vai prasme vai kvalifikācijas jomā, un kas ietver sevī sertifikāciju, kas var attiekties gan uz produktiem, gan uz pakalpojumiem, gan uz šiem pašiem pakalpojumu sniedzējiem vai personiem. Mums ir viens precedents, kurš, es gribētu teikt, strādā ļoti veiksmīgi. Un tas ir konkrēti koksnes kvalitātes eksperti jomā. Tas ir kokmateriālu uzmērīšana, kvalitātes vērtēšana.
Šeit ir tikai vispārējais likums, kas ir apļaukuma kokmetrāla uzmērēšanas likums, bet pastāv Latvijas standarti. Un attiecīgs normatīvais akts ministra kabineta izdots pasaka, ka dotajās jomās šo standartu piemērošana ir obligāta un ka šīs darbības var veikt personas ar attiecīgi iegūt kvalifikāciju, konkrēti sertifikātu. Un šajā jomā ir akreditējusies koksnes kvalitātes eksperta savienība. Viņa ir akreditēta. Viņa ir sertifikācijas komisija, tai skaitā par pārkvalifikācijas arī anulēšanas jautājumiem. Un šis process tiek organizēts saskaņā ar atbilstības novērtēšanas likumu. Bet viņš arī paredz ļoti precīzas pracības procesam. Tā skaitā arī dotajā gadījumā viņš var paredzēt pārsertifikāciju periodisku. Taču, jebkurā gadījumā tā administratīvā seka, ja, vai personai tiesības, to nodarboties vai nav, viņam kurā gadījumā iestājās pēc pārbaudījuma kārtošanas. Vai tas pārbaudījums notiek valsts, teiksim, nominētā institūcijā, kā, piemēram, šofertiesību gadījumā tas ir CSDD, vai medību apliecību gadījumā tas ir valsts meža dienests, vai arī to veic akreditēta organizācija, ja, kur tad ir atkarīgi arī atbildīgi par apmācības procesiem un tam līdzīgām lietām. Tā ir izvēles lieta, bet pārnēju šo lietu no, arī ar meža dienestu. Mēs nonācam pie secinājuma, ka īstenībā, ko mēs pateikt tādā gadījumā, jā, tu aizēji šīs 8 stundas, kur netika piedāvāts atkārtot eksāmenu kārtošanu, bet valsts meža dienestam ir jāpieņem administratīvs lēmums, ka viņš atzīst šo medību vadītāju apliecību pēc šī apmācības fakta uz turpmāko periodu. bet neparedzot atkārtotas eksāmenus, jo par atkārtotiem eksāmeniem atkal bija dažādi viedokļi. Un līdz ar to, nu, to, ko mēs pārnājam mēždienas, nu, vai nu tad ir atkārtot eksāmeni, teiksim, mednieku vadītājiem no pēc šīm apmācībām. Bet kas ir diezgan liels administratīvs slogs? Tajā pašā laikā kļūt par mediju vadītāju, nu, tas jau nav tikai gods, tā ir īstenībā, pirmkārt, tā, tie ir papildus pienākumi, un tā ir papildus, es gribētu teikt, ļoti nopietnu atbildību. Un vismaz līdz šim cilvēku, kas ir izteikuši gatavību kļūt par mediju vadītājiem, es tieši, var teikt, nevis izteikuši vēlmi, bet izteikuši gatavību kļūt par mediju vadītājiem. Tomēr lielākajā daļā gadījumā šo atbildību apzinās, un īstenībā tie ir arī tie, kas ir spējīgi paši mācīties. Un tas, ko mēs redzam, ka pašlaik, kamēr mēs neesam izstrādājuši kādu citu sistēmu, ja mēs prasam atkārtot apmācību, bet kur paredz arī adekvātu novērtējumu pēc tam, ja? Nu, šīs nedod būtiski papildus pievienoto vērtību. Varbūt komentārs drusku no citas jomas. Es esmu vienlaicīgi arī fizisko personu vietu aizsardzības specialistu certificēts. Un tur ir tā, ka tas ir, zinu, datu valsts inspekcijas, kas ir ieslietu ministrības pārraudzības iestādi. Tātad tur ir tā, ka vienreiz nokārto eksāmenu drastisku, kur nedrīkst būt neviena kļūda, tātad 30% tikai noliek vidē no tiem, kas liek. Un pēc tam ir tā, ka 5 gadu laikā ir jāpraktizē, obligāti, viņi redz, ka tu praktizē, tad tu esi norīkots kā speciālists. Plus vēl ir prasība katru gadu savākt, tomēr noteikti apmācības skaitu. Iespējams, ka šajā gadījumā iztrūkst atbizniskā saita, ka netiek redzēt, cik daudz šis konkrētais medību vadītājs praktizē. Ja tas būtu redzēts, nu, redzams, tad it kā šo schēmu varētu īstenībā ieviest arī šeit, jo viņi sevi pierāda, ka viņi strādā. Ne, ir cits joms, kur viņi arī strādā, tā skaitā manā atbildības jomā ir vēl viena tāda joma, tas ir pa hidrotehniskās būvniecības specialistiem, konkrēti norātoriem, jo hidrotehniskās būvniecības būvinženieriem, kur gan arī darbojas pēc šīs akreditācijas schēmas. Ja, nu, arī jūs minētā joma darbojas pēc akreditācijas schēmas. Es vienīgi gribētu teikt to, ka mēs nesakam to, ka mēs negribam lai medību vadītāji mācītos. Mēs tieši otrādi gribam un to arī finansiāli atbalstam. Bet es vienkārši aicinātu to, ka mums nevajadzētu šim jautājumam pieiet emocionāli, bet vienkārši pašlaik iet ar noteikumiem par tiem jautājumiem, kuri mūsuprāt ir gatavi. Un vienkārši neatmest šo jautājumu, turpināt pie viņa strādāt un tajā brīdī, ka mēs visi varam novienoties, ka šis jautājums arī ir gatavs. Tas noteikums jau var pagrozīt. Tad tāds praktisks ieteikums medību formējumiem būtu droši vien tāds, ka medību vadītājiem tomēr ir vismaz savā klubā jāpierāda to, ka viņam tas zināšanas ir atjauninātas, ka viņas nav palikušas iespējams
vēl pie paša pirmā Latvijas atjaunotās republikas medību likuma. Un tad jau būs viss kārtībā. Īstenībā jā, jo es saku overies. Nu, varbūt tāda drusku banāla lieta. Katrs normatīvs sakts jau neatspoguļo absolūto patiesību. Viņš atspoguļo divas lietas. Viņš atspoguļo tā brīža zināšanu līmeni, kad viņš tiek radīts, un viņš atspoguļo tā brīža politiskā kompromisa punktu. Nē, nu tas ir tas, ko atspoguļojam, kurš normatīvs sakts, jā. Un likums vai ministrs kabineta noteikumi ir svētā govs un nav svētā govs. Svētā govs viņi tik tālu, cik tālu viņi spēkā viņi jāievēro. Bet viņi nav svētā govs, ja pietiekoši labu argumentu un ir labāk risinājumi pieejami, tad viņi var izgriezīt. Un vienkārši tas, ko es gribētu aicināt, turpināt strādāt pie šī jautājuma. Jo ir sevišķi uz mediju vadītājiem, ja? Jo tiešām tā ir liela papildus atbildība un bieži vien no mediju vadītāja kompetences un ir sevišķi arī pieredzes. Ja? Ir atkarīgs, cik šīs medības būs veiksmīgas, bet ko es vēl varēs gribētu uzsvērt, arī cik viņas būs droši viņas dalībniekiem. Tur tā lieta, lai visi aizies mājās. Tas ir tas, ka par ko mediju vadītājs ir visatbildīgākais un par ko viņš faktiski liek galvu ķīlā. Ja reiz runājam par svētajiem govīm un maināmajiem, nemaināmajiem, parunāsim par vienu nopietnu normatīvu aktu, kuru visi ļoti gaida, tad par medību noteikumiem jaunajiem. Es saprotu, ka pēc pēdējām vēsmām mērkaziņas mēs tomēr nemedīsim, savukārt medīsim baibaks, ja tāda parādīsies. Kas vēl varētu būt tāds, kas nav publiski izskanējis, kādas izmaiņas un kad galā šie noteikumi stāsies spēkā, jo viņas tiešām visi ļoti gaida? Nu, izmaiņas ir tās, kas jau ir saistībā ar medību likumu atjaunināšanu. Bet sāksim ar to pēdējo, es ļoti ceru, kad tajā nedēļā, kas būs pēc jāņiem, mēs viņu varēsim atkārtot redzēt ministra kabineta sēdē, jo bija virkne komentāri, kas radās no tieslietu ministrijas. Pēdējā brīdī, tas, ko mēs novienojamies komitejā, ka šodien rīt man palīdz strādā ar tieslietu ministriju, un mēģina atrast tos risinājumus, kas abām pusēm pieņemam. Šeit vairāk jautājumi īstenībā pat nebija pa medībām, viņi bija vairāk par administrīvā procesa likuma piemērošanu. Tā kā, nu, tas, kas pašlaika pēdējais skaņojamies, nav par medību būtību, bet gan par juridisko tehniku. Bet, ja par medniekiem būtiskām lietām, par tām pašām mērķaziņām tomēr, es saprotu, ka tā oficiālā vai neoficiālā nostādne tāda, tad, kad mednieki panāks vienošanos ar ornitologiem, tad faktiski mēs varam pie šī jautājuma atgriezties par, tiksim, šādu sugu mērkaziņus vai laukietrus vai vēl kaut kādus mediju putnus iekļaušanu medijumu sarakstā. Tā ir? Jā, tā ir, jo, godīgi sakot, mērkaziņu mēs kādreiz medijām, tad, izbeidzot pavasaru medijumus putnu riestu laikā, mēs viņu vairs nemedijām. Tad bija jautājums par viņas iekļaušanu atpakaļ medījumu putnu sarakstā attiecībā uz rudens medībām. Un mēs vienkārši, nu, nonācām pie tā, ka ir dažādi interešu grupu, diezgan atšķirīgi viedokļi. Tas, ko mēs šādos gadījumos parasti daram, jo ministrijai nav principiāli iebildumi pret to, ka viņi varētu iekļaut, vai arī, teiksim, nav argumenti, kāpēc to īsti nedarīt. Taču tas, ko mēs vēlētos panākt, ja mēs attiecīgi izgrozam normatīvu dokumentu, un līdz šim jūs medību noteikumos mērkaziņas nav. Lai tas, teiksim tā, neaizraisītu pēc tam ļoti plašas diskusijas caur presi, bet lai šī vienošanās tik panāk maksimāls profesionāls vienošanās kompromisa pamata. Un tās bažas bija, jā, ka viņi var sajaukt ar tikut rudenī un tam līdzīgi. Respektēja arī to, ka īstenībā mērkaziņa ir viens no nedaudziem putniem, uz kuru varētu praktiski pielietot putnusuņus. Nu tieši kur, tā, kur, šo, kur kultūra šobrīd, Latvijā īstenībā nu, šobrīd, ir stipri šobrīd, vien. Šobrīd tā kultūra ir nomirusi līdz ar brīdai putnu medību aizliegumu, jo, būsim godīgi, ir īpaši specifiski apstākļi tomēr medīt slopas rudenī. Un tur arī sunim jāzina, ko viņš dara, un tas ir savādāk, un tad ļauj, teiksim, medīt šos te mērkaziņus kaut vai. Tāpat arī kādreiz varēja medīt laukirbas. Pie tam tas laukirba kā nometnieks īstenībā ir pašu mednieku ļoti vienkārši savērojam, tātad izmedījam lapsas, ziemā piebarojam, mums viņas būs ļoti daudz. Un tad droši vien, ka mums kā medniekiem jāsēšas pie viena galda ar ornitologiem, jārunā, un tad jau
izdarīt izmaiņas ministra kabineta noteikumos, iekļaut tur vienu sugu zvēršanu ministru. Jo, jo redziet, ka katrai pusē ir savi argumenti un savas bažas, jā. Mm. Un īstenībā, jā, teiksim tā, var nonākt pie normālas savstarpējās sapratnes. Un atrast tos veidus, kā, teiksim, arī nu, šīs bažas mazināt, vai, teiksim, riskus samazināt, jā. Tad, es gribētu teikt, vienkārši mēs varam pie tā jautājuma atgriezties. Nav jau viņš politisks jautājums tādā ziņā, bet viņš vienkārši jautājums par to, ka, nu... Nu, vēlēšana gads tomēr. Redziet, ir lieta tāda, ja, kad, ja nav vienošanās sabiedrība par kādu jautājumu, tad parasti mēs mēģinām pieturēties pie piesardzības principu. Tieši, es pats biju redzams ļoti tendenciozējos dažos sižetos, dažu raidījumu par pneumatiku, ja, kur šāpa sasaldētu visu ar pistolu un stāstīja, ka nu tagad ar pneumatiku redz nevar sasaldēt, tev visu te izšaut cauri. Protams, neņemot vērā ne džālus, ne arī to, ka pa visu ar 9 mm pistolu viens nekad nešaut, ne arī pa pīli, ne. Nu jā, un tas pats ir īstenībā arī diskusijā par lokmedībām, jā. Ja. Vienkārši acīm redzot šajā brīdī sabiedrība tam nebija gata. Jā, jo teiksim, mēs kā organizācija tomēr galā to viedokli bijām mainījušas to, ka tas ir pašu medību tiesību lietotāju prerogatīvu lem, lai ļaut ar lokiem medīt vai ne, bet nu. Nu jā, un īstenībā arī par to, pa to pašu pneumatiku, visi zina tev pneumatiku, ko nopirkt veiklos garts, jā, un kas īstenībā ir tā pneumatika, kur var nopirkt jebkurš pilsonis, bet kas nav jāreģistrē kā medību šaujamierocis. Mēs šeit runājam par citu tipu pneumatiku, ko lieldēļ sabiedrības varbūt nepazīst. Te skaitā ir, nu, tiesgan individuāli eksemplāri, bet arī desmitā kalibra pneumatika. Nu, tiesgan arī lielai sabiedrības daļai tas arī neko neizteiks. Jā, bet nopietnis īstenībā Rīgs. Un tāpēc viņš arī reģistrējams, kontrolējams un mēs brīvā apritē. Jāsaka, liels paldies un priecīgus svētus. Jums tāpat. Paldies.